Es startēju partijas progresīvie sarakstā, jo partija iestājas pirmkārt par pakalpojumu pieejamību ģimenēm, kurās aug bērni ar īpašām vajadzībām, un sociāli iekļaujoša attieksme kļūtu par normu, nevis par izņēmumu. Otrakārt, jo partija iestājas par atbalstu daudzbērnu ģimenēm, dotējot publiskā transporta, kā arī ēdināšanas pakalpojumus bērnu dārzās, skolās, augstskolās. Šobrīd šāds finansējums netiek dotēts visiem bērniem. Treškārt, partija iestājas par to, lai iedzīvotāji, it sevišķi jaunieši, iesaistītos savas pilsētvides veidošanā un tādā veidā pilsētvide būtu daudz pieejamāka un saprotamāka visiem iedzīvotājiem.